Yeah, yeah, ne, ne. Viens, divi, trīs, viens, divi, trīs, trīs, divi, piens. Aiziet. Yeah, ne. Kristers, aiziet. Sveiks, dēls, par tevi atliek smieties, atliek pielēkties un iedot tev burnātu staigā pa tukumu tā kā pomāru zielu. Es atvainojos, jums nebūt dzīga vien un tavs burns ir iemērcēt sūdos, bet ne jau esmu tas, kurš mammai sūdos savas brīvās rīmes. Es iemetu tev sejā, es tagad maucu rapā, bet tu pēdiņa dzējā. Esmu šeit reperis, bet tu esi gejs un par tādu lohu mūsu geto te smējas. Ja es satiktu tevi, es liktu kluci uz sejas. Yeah, yeah, viens, divi, trīs, trīs, divi, viens. Esmu brīvs, vēl jau brīvāks par tevi. Atās cilvēks, ka tu esi vienīgi, esu zemi, zemi, zemi.